Tad sāksim mūsu lielisko lekciju. Īstenībā šī tēma mieris, kā tapa tēma mieris, jo nepārtraukti mēs runājam aknas, visu dar aknas. Bet izrādās, ka mieris mūsu organismā ir tikpat ļoti, ļoti svarīgas. Un es patiesībā pirms uzsākot korāļu ceļu nekad dzīvē nebiju iedomājusies, kad man ir problēmas ar nierēm. Jo es līdz šim pat nebiju iedomājusies, nu tūska, man likās, ka tūska tas ir klasiski, nu tūska, tāpēc, ka ir tūska, un tāpēc, ka tētim tūska, kāda starpība? Kam nav iedzimts? Kam nav tūska? Visiem ir tūsks. Ļoti daudz lietas, vai tur mājas zem acīm, vai kas, par kurām pat mēs ikdienā neiedomājamies. Mēs pat ikdienā neiedomājamies, piemēram, mēs nedzeram ūdeni, jo tāpēc, ka mums būs jāskaļ ļoti daudz uz tualeti. Mēs vienkārši nedzeram ūdeni, bet patiesībā mēs nesaprotam, ko mēs nodaram organismam. Tāpēc šajā lekcijā, tā kā mēs kopā ar veselības kluba lektoriem iepazīstināsim jūs ar tādu brīnišķīgu orgānu kā mieres, kas ir pāra orgāns, mazas skaistas pupiņas, ja, kas atrodas mums šeit aizmuguš daļā. Principā mieres ir fenomens tāds, ka ja viena niera nestrādā, tad otra niera uzņemās 100% tās darbu. Tāpēc arī var tā kā mieres bez vienas nierītes iztikt un ja nav viena niera, nekas traks nenotiek. Protams, līdz ar to organismam tiek papildus slodze, un mums par to ir jādomā, ja ir kaut kāds izmaiņas šo niera funkcijā. Un nieras vēl pārī iet arī ar ādu. Ja ir izvades kanāli, tātad nieras, aknas, ja šie divi izvades kanāli jau ir traucēti, piesārņoti un kaut kas nefunkcionē līdz galam. Ja mēs ignorējam, kad mums ir tūska, ja mēs ignorējam, kad mājas uz zem acīm, ja mēs ignorējam daudz asins spiediens, starp citu arī es vēl stāstīšu, ja mēs ignorējam ļoti daudz lietas, tad, kad mums sāk nākt ārā pa ādu, un tad mēs ieraugam, ajajaj, kas tad tas, kas tad iznāca pa to ādu, bet tāpatās mēs neiedomājamies, tāpēc es visiem stāstu, jums ir jāsaprot. Ja nieres vai aknas nestrādā, pieslēdzās izvades kanāls āda, tātad meklējam to pirmsākumu, meklējam lūdzu sakni, kad kaut kas nav kārtībā nierēm un aknām, tad pēc pazīmēm mēs jau tā kā sapratīsim, kas tas ir. Principā nieres ir orgāns, kur nepārtraukti notiek urīna veidošanās. Nieres ir orgāns, kur saplūst visi toksīni, kas tā kā veidojās no organismu, un nieres to filtrē. Un tāpat visas obaltums, ja mēs ejam uz tualeti un mums ir urīns jau ar putām, tas nozīmē, kad obaltumvielas ir iekšā urīnā, un tātad nieru funkcija ir traucēta, kaut kas jau ir ciet. Nieres tieši veicina to, ka 80% vielmaiņas, galvprodukti izdalās tā kā caur nierēm. Ļoti svarīgi arī nieres, kad nodrošina skābju un sārmu līdzsvaru organismā. Nieres veidojās no 1 līdz 1,5 litra urīna. Un nieres izstrādā arī renīnu, kas piedalās asinsspiediena regulācijā. Ja, tas ir ļoti svarīgi. Principā, ja mums sāk tā kā laikāt asinsspiediens, tad ir skaidrs, ka kaut kas ir traucēts nieru darbībā. Ja, tur tālāk par to mums stāstīs. Tā, es principā arī, arī kas veicina eritrocītu veidošanos, aktivē D vitamīnu, tā kā tur arī nieres ir ļoti svarīgi. Principā es gribēju tā kā uzzīmēt, kā mums izskatās nieres.
Es gribu uzzīmēt, lai ir arī saprotams, kāpēc ir tik ļoti, ļoti svarīgi, ko mēs ēdam, ko mēs dzeram, jo pa lielajām artērijām ļoti taisnā virzienā tas mums viss nokļūst uz nierēm. Nekā savādāk, jau neviens cits pakluso tur neielīda. Jā, visu, ko apēdām, visu, ko izdarījām, tas viss arī tur nokļūst. Ko ielpojām, jo es vienkārši vēlos aicināt un pasāstīt to, ka mums ir jāsāk domāt, ko mēs liekam tajā mutē, jo neviens svešs tiešām nu neatnāca un tur to neielika. Mēs paši personīgi, mēs mīļie sev. Tā kā... Artērija, tā priekšu nost. Tātad šeit ir artērija. Starp citkas, pat tiešā pat taisno nāk arī no zarnu trakta. Ja? Mēs par to tēmu tā kā atstāsim vēlāk, bet šīs, tas viss notiek pat taisno no zarnu trakta. Vota. Tā, te viss, te zini, te māksliniekam ir jākļūst. Picasso. Picasso. Man ir ieverzes uz Picasso. Man tā vismaz likās. Vēlams skaļi neapšaubīt. O, kamēr es zīmēju, patiesībā man arī bija... Var šitā muguru runāt vai laikam labāk jau, ka nē? Var, jā. Dzied. Es arī vēlos padalīties, kamēr es neesmu aizmirsusi uz šajā informācijā, arī tad, kad es gāju nu pat kolu vadu. Man arī, es jau kādu laiku atpakaļ sākot lietot koraļu ūdeni, sapratu, ka man ir problēmas ar nierēm, jo man bija ļoti izteikta tūska. Kā es sāku dzert koraļu ūdeni, tā es vienkārši tūku uzreiz. Un tad es sapratu, ka problēma ir nieru filtrācijā. Tādos gadījumos ūdeni dzeram nedaudz mazāk. Man šī tūska ir iedzimta no vecākiem. Man tēts ir ļoti tūskains un līdz ar to arī man ir šī problēma. Ejot kolu vadu, tad, kad tika attīrīts zarnu trakts, mana nieru filtrācija vienkārši bija brīnišķīga un visas tūskas arī ļoti ātri pazuda. Tāpēc es uz sevi notestēju, ka tas ir viss tiešākajā veidā saistīts. Tā, nu ko, nodarbojamies ar mākslu tālāk, ja? Tā. Viņas ir tik skaistas mazas pupiņas. Īstenībā ir ļoti labi katru mūsu orgānu izpētīt, lai jūs viņu tā kā spētu saprast. Un patiesībā jau dzīvot ir daudz vieglāk. Tad, kad mēs mūsu iekšējos orgānus saprotam, un tad arī ļoti bieži ir sākuma problēmas ar nierēm vai aknām, mēs nepārtraukti šos signālus ignorējam, un tad finālā mēs satiekam cilvēkus, kam jau ir ļoti daudz veselības problēmas, jo tos pirmos signālus mēs esam noignorējuši. Tāpēc arī ieklausieties savā organismā. Tā, un ļoti skaista pupiņa. Jā, tā. Šis ir urīnvads. Tātad nokļūst caur asinsriti, tātad arī no zarnu trakta nieres viss barojās ar visu nepieciešamo, kas nierēm ir viņu attīstībai, viņu darbībai vajadzīgais. Tad tiek tālāk nogādāt arī nieres pārstrādā, piemēram, ja mēs lietojam medikamentus, zāles un vispārējo, ja, tad tas izfiltrējās caur nierēm, aiziet tālāk
organismā tātad uz vajadzīgajām vietām, nevajadzīgajām un iziet ārā no organisma. Tā kā, bet tas viss nepārtraukti tiek filtrēts caur nieri, ja? Visu laiku. Kā šeit ir arī ir tāda garoziņa. Šitais nav melnā krāsā, viņš ir tā kā tauciņš vairāk dzeltenā krāsā, bet vienkārši lai var redzēt. Jā. Mieris garoza. Kā arī šeit ir limfodi. Tā kā arī, ja mums tātad nav tīra limfa, ja ir traucēta limfadotece, tas skaidrs, ka tiks arī būs problēmas ar nierēm. Tātad, ja ir asins spiediena traucējumi, uzreiz skatāmies, kas mums notiek ar nierēm. Principā, es varbūt tās sīkāk tā kā nerakstīšu, bet galvenais bija šis process. Ko es vēlējos parādīt, kad viss caur asins riti, pilnīgi viss mums ieiet nierēs un pilnīgi viss arī iziet no nierēm. Un nieri tātad 80% apstrādāja visu slikto tā kā cenšas izvadīt ārā un labo, kas mums nepieciešams organismam, to tā kā novada uz vajadzīgām vietām. Nieris arī šeit ir ļoti daudz iekšā nierēs aminoskābs. Aminoskābs ir materiāls, no kā veidojas mūsu organisms. Aminoskābe ir būvniecības materiāls. Ja? Tā kā arī, lai mums ļoti labi veidotos mūsu organisms, mums ir nepieciešams arī labas nieres, lai aktivizētos D vitamīns. Arī ir jābūt labām nierēm, ja? Jo aktivizācija notiek tieši arī šeit. Jo ļoti daudz pēdējā laikā nepārtraukti es dzirdu par D vitamīnu, mēs visi deram D vitamīnas, bet D vitamīna aktivizācija nav tik vienkārša. Nebūs tā, ka mēs iedzeram D vitamīnu un viss būs ideāli. Pirmkārt ir jāskatās daudzums, kādu mēs dzeram, kāda ir koncentrācija D vitamīna. Otrām kārtām nieres aknas, arī aknās, ja, turpinās D vitamīna tā kā veidošanās. Un aktivizators ir saules stari. Tas ir vesels process, kā aktivizējās D vitamīns. Tāpēc viņš ir tik krasi zems daudziem. Es teicu, ka skatos analīzes vienkārši. Nezinu, vai kādam viņš pat ir normā. Principā, nieru sistēma kā tāda uzzīmē ļoti, ļoti tādu vienkāršu, bet viņa ir ļoti sarežģīta. Šis ir tāds ļoti vienkāršākais veids. Un nieru svarīgākās funkcijas tātad tieši elektrolītsvars organismā. Vēl es gribēju starp citu īstenībā arī pastāstīt, ļoti svarīgi ir, ja mēs ātri strauji nokrītamies svarā, tad nieres mums var sākt staigāt. Ir staigājošās nieres, ir arī tāda diagnoze staigājošās nieres, jo nieres principā ir iestiprināts talciņā iekšā. Ja, viņas ir iekšā tauciņā, tāpēc izkāmēt līdz vai prātam, vai tur nenormāli krasi nomest svaru, vai priecāties par to, ka es tur nedēļas laikā 20 kg nav, sākās iekšējā orgāna noslīdēšana, ja, jo tāpēc, ka vajag tam iekšējiem resursam būt, tā kā nieres arī tad turās uz to tauciņu, jo šī tauciņa nav, tad viņas sāk tā kā staigāt. Klejot, klejojošās nieres, tā arī ir klejojošās nieres. Tā. Es man vienkārši tās informācijas ir tik daudz, un es mēģinu nodot to tādu pašu svarīgāko. Tātad svarīgāko principā es arī pateicu D vitamīns, asins spiediens,
tieši ūdens filtrācija, ja? Izdala vielmaiņu galvu produktus, hormonus, palīdz arī hormoniem. Jā, tā kā to visu es arī nosaucu, pārskatu vienkārši, lai neko neaizmirstu. Un nākamo, ko es aicināšu mūsu uz skatu. Zanīte, kas pastāstīs tās pazīmes, kad kaut kas jau tā kā nav ar tām mierē. Sveiki! Jā, tātad, kā jau pirmais, ko arī Vēlga minēja, kad pirmā pazīme, ka nierītes labi nestrādā, tad tā ir tūska, gan sejas tūska, gan arī apakšstils tūska. Jo nieris, vispār tās mazās pupiņas dienā, apmēram, viņas ir apmēram 40 cm tikai lielas, viņas var teikt mazas, un viņas dienā izsiltra apmēram 1000 litru asiņu. Tas nozīmē, kāda viņām ir tā milzīgā sloze. Un tāpēc mēs viņus ļoti, ļoti saudzējam un mīlam. Tad ir ļoti daudz tās pazīmes. Piemēram, kabājums, miegainība, bezspēks. Vienkārši miega traucējumi arī varētu būt, kā viena no pazīmēm, kad nieris īsti labi nestrādā. Pie iekaisumiem tā būs paaugstināta temperatūra, galvas sāpes, ādas bālums, sausums. Jo visi ir tik ļoti saistīti savā starpā. Tad sāpes mugura rajonā. Sāpes pašās nierēs. Lai gan es izstāstīšu, man meitiņai bija, tikko mēs bijām ar vienu kāvi iekāpuši korāta klubā, un viņai bija ļoti smags mieru bļodiņu iekaisums. Viņai bija tā, ka viņai sāpēja vēders. Mēs izsaucām ātrā palīdzība atbrauc iztaustīja. Jums jāklozēnu, braucam uz slimnīcu. Mēs aizbraucām uz slimnīcu ar aklozēnu. Un tad tur konstatēja, ka patiesībā ir mieru bļodiņu iekaisums. Tā sāpes ir varbūt lokalizēties visu caur visā vēdera dobumā, ne tikai muguras rajonā. Tas ir vienkārši mūsu tas stāsts. Tātad vēl varbūt pazīmes asins urīnā, urīna izved traucējumi. Vispār ļoti labs indikātors, ka nierēm īsti nav perfekti pats urīns. Tātad urīnam jābūt vienkārši dzidra, nu diezgan dzidra. Viņš nevar būt duļķēns vai putojošs, kā vēlgi stāstīt. Gaiši dzeltena, viņš nevar būt tumši dzeltena, viņš nevar būt... Viņam vienalga jābūt dzidram, viņš nevar būt bez smakas. Un gan drīz bez smakas. Viņam jābūt tādai viegli, es nevar... Viņam jābūt gan drīz caurspīdīgam. Gan drīz caurspīdīgam, gan drīz bez smakas, gan drīz bez krāsas. Viņam tad skaisti, vai cikot, viņam jābūt skaistam. Ja viņš nav skaists, tas nozīmē, ka kaut kas ar nierītēm nav kārtībā. Ļoti labi pēc tā var diagnosticēt. Īpaši bērniem no rīta, tas pirmais rīta urīns, un viņš ir briesmīgi aspekts, acetons, smakojas pat teikt, nevis smažo. Tas nozīmē, ka nieris nespēja nodrošināt to skābju sānu līdzveru, ko viņa veic. Ja? Kad ir organisms jau par daudz saskābjas, kad līdz ar to ir jādomā par to sārunāšanos. Nu, tas tāds, kā var ātri diagnosticēt. Tātad, arī slāpes un sausums mutē var liecināt, ka nieri īsti nestrādā, ka viņai kaut kā trūkst. Tātad, asinsspiediens gan paaugstināts, gan pazemināts, un ir tīpaši tas apakšējais, kas ir rādītājs. Tas ļoti tīpaši aizdomas, ja jaunam cilvēkam ir problēmas ar asinsspiedienu, nu, tad uzreiz ir jāsāk domāt pārbaudīt par nierēm. Vecam cilvēkam, starp citu, es varu uzreiz izstāstīt, kāpēc veciem cilvēkiem tik ļoti bieži ir tas asinsspiediena problēmas. Cilvēkam līdz 80 gadiem ir tīpaši, kurš nelieto ūdeni, viņam nieris var samazināties līdz pat 30%, ja palikt mazāks. Bet asins filtrācija jau no tā nemainās, asins ir tik daudz, cik viņa ir. Un līdz ar to tā niera, viņa paliek mazāk, bet asins ir tik, cik ir, viņa nespēja izfiltrēt, un līdz ar to tas spiediens ceļās. Līdz ar to tiem veciem cilvēkiem, nu vienkārši tāds tas ir, un tāpēc ir tik būtiski dzert ūdeni. Atkal tas atgriežamies pie ūdens. Tātad arī nervu sistēmas problēmas, jo aiziet pa nierēm mikroelementi un dažādi vitamīni, tad uzreiz trauksmes sajūts un dažādi citas nervu sistēmas problēmas. Atmiņas zuduma, sirdsdarbības traucējumi, arī augstas rokas kājas, protams, tromboze. Var cikot, viss, kas saistīts ar asins rīt savā ziņā, ir saistīts ar nierēm. Arī dzirde, acis bija saistīts ar aknu meridiānu, tātad dzirde, ausis ir saistīts ar nieru meridiānu. Nu, tas tā, ka nav austrumu vairāk medicīnas. Ļoti interesanti.
Ja, piemēram, strauji sāk ar dzimti pasliktināties, jāpārbauda, tad ir, kas notiek ar nieru un urīnu pūšanu meridiānu sistēmu, vai tur nav kaut kāda aizprostojuma. Tātad, nu, protams, arī akmeņi, ja sāk veidoties nierakmeņi, un tas vienļauj, būs atsevišķi tēmi akmeņiem, kāds stāstīs, vai ne? Jā, tur es nemaz neskaršos klāt. Arī nepatīkama smaka no mutes, bet tas jau viss saistīts ar visu organismu kopumā, protams. Arī dažādas alerģijas, līdzsvaru traucējumi un osteoporozes. Nu, tas ir tas svarīgākās tās pazīmes, kas liecina vienkārši, ka nieris varbūt nestrādā tā kā vajag. Tā, nu tā par pazīmēm man pagaidām viss. Man uzreiz ir ūdeni sākt. Jā. Tā, tas par ūdeni. Var sakot, vislabākais veids, kā palīdzēt ar nierēm, vienkārši lietot ūdeni. Ja es kaut ko no tavas tēmas brauc iekšā, tad, protams, karoļu ūdens ir viss fantastiskākais. Izstāstīšu pāris vārdos, kāpēc tieši karoļu ūdens ir viss labākais. Jo, cikot, viņam ir fantastiskas īpašības, viņš ir ne tikai sārmaids, ne tikai ar zemu oksidēšanās, redzēšanās potenciālu. Oi, ne tikai dzīves, ne tikai strukturēts un man cikot, viņam garšīgs. Ir garšīgs. Viņš vienkārši tiek šūnā, viņam tas virsmas sprāgums ir ļoti zems, viņš tiek iekšā, līdz ar to mēs stāstījām, ja, ka nedrīkst strauju karoļu ūdeni dzert, jo tie, kas sāk tikko dzert karoļu ūdeni, viņiem sāk stūska. Arī man pirmajās trijās dienās atceros bija tūska, ka es sāku karoļu ūdeni dzert. Mazliet aizpaupušas acis un pirksti. Man gāju uz pirkstiem viskādien. Bet tas bija viss, es padzēru to nedēļu un man pēc trīs dienām visu aizgāju un varbūt vienkārši ielūdzu tajā ritmā. Jo, piemēram, parasts ūdens, viņš netiek iekšā šūnā, bet šim ir zemes spraigums, virsmas spraigums. Kas ir virsmas spraigums? Varbūt kāds nezinu. Ar cikot, virsmas spraigums ir tas, kad nokrīt pilīte, cik viņa izšķīst, vai viņa ir plakana, vai viņa ir, nu, tāda. Ja? Krāna ūdenim apmēram ir 75 tie diņi uz kvadrātu centimetru, tad korala ūdenim ir 43, un tas ir ļoti pietuvināts šūnu iekšējiem šķidrumiem cilvēku. Un, piemēram, dzīvsudravam tā pilīte, kad nokrīt ir tie diņi apmēram 470, ar kaut nu 3 vai 2, nu apmēram tām, ja? Tātad korala ūdenim bija apmēram 43. Krāna ūdenim ir 75, tāpēc tas krāna ūdens, viņš tā kā tiek, bet viņš tā kā aiztek, viņš netiek tieši iekšā. Tāpēc tas mūsu karoļu ūdens ir tik mācī. Daudz gan bīstās, jo viņam tomēr kalcijas, viņam visādi dažādi mikro un makroelementi, bet viņi ir dabīgā jona formā, viņš mūsu organismus atpazīst viņus. Viņš neveido kaut kādus akmeņus, un citi vienkārši baidās, ka kalcijas iekšā, ka varētu veidot akmeņus, bet viņš neveido, viņš ir dabīgs, viņu spēja atpazīt organismus un uzsūkt un novadīt tur, kur viņam trūkstā kalciju, magniju un kāliju un viss, kas šeit iekšā labi. Tā, tas ir par to ūdeni. Tad es jau teicu, ka vajag dzert pamazām, ka nevajag uzreiz gāst visus tos litrus, bet nu pa glāzītē vienkārši pieredināt un pamazām iepazīstināt to nieru ar šo dzīvo ūdeni. Tā, ko es vēl varētu izstāstīt? Man uzreiz arī par koralu detoks, vai to vēlāk? Jā, stāsti uzreiz. Kolosāls veids vienkārši, kā palīdzēt savai nierai, ir ar šo konceptu koralu detoks. Tātad tajā iekšā koralu detoksā ir ūdens, kā 500, asimilators un lecitīns. Kāpēc šī kombinācija ir tik fantastiska? Tāpēc, ka vispār pierādīts, ka koralamaina ūdens plus H500, viņi spēja 99,9% toksīnu izvadīt ārā no organizma, sasaistīt un izvadīt. Nu, es vienkārši tur kaut kur izsviet, bet viņš tiešām ir sasaist un izvadīt. Jā, ūdenī šķīstošos, jo tauko šķīstošos toksīnus izvadīt savukārt lecitīns ar asimilatoru, kas ir iekšā šajā kastiņā. Vēl par to ūdeni atgriežoties. Kāpēc tas ūdens tik fantastiski izvada tos toksīnus? Jo viņam ir tāda kā klāsteri, tāds kā kabatiņas. Viņš viņās savāc tos toksīnus ievāc iekšā un izvada, piemēram, tējā vai kafijā, viņai jau stais kabatiņās ir šīs vielas, ja, kas ir no teizālītes, jo kas nāk, ne, viņš nav tīrs, bet tieši šis, viņai ir tukšas tās kabatas, viņš var savākt tos toksīnus un izvadīt. Faktiski, un kāpēc asimilators vēl labs? Viņš ir īpaši ļoti labs, ja zin, ka tie akmeņi veidojas iekšā, jo akmeņi ir
no, kad es biju iekšā Indras tēmā par akmeņiem, tad akmeņi vispār veidojas, tad parasti tur ir bijusi kāda ureoplazma vai tamlīdzīga. Ureoplazma parasti. Jā, sēnes un baktērijas krustojums, jo, klātbūte, un viņam vienkārši apaug ar atkritumu produktiem, jā, pārtikas nepāršķeltajiem, tas ir no piena, gaļas un tam līdzīgiem produktiem. Un tāpēc ļoti svarīgi lietot fermentus, kas mums visu sašķeļu un ka nepaliek, viņi nemārtās, ka viņi neiet iekšā tie mierītē, kur viņi varētu veidoties. Nu tā, tas tā īsumā viss par šo tēmu. Un nākamā nāks Indriņa. Paldies! Nu jā, Zanīte jau pīstā ar daudzām lietām, bet tas, protams, ir tas, ko visu laiku mēs varam atkārtot un katru lekciju atkārtot, un mēs arī to atkārtojam, jo tas jau ir tas, ko mēs te daram, un tie galvenie produkti, ar ko mēs varam sākt, un ar ko mēs varam lietot ikdienā būtiski šo te komplektu. Es tad vairāk pastāstīšu par to, ko darīt, vai arī tieši pretēji, ko nedarīt, kam būtu jāpievērš uzmanība. Tieši, ja mums ir sākušās problēmas ar nierēm, vai mēs negribam, lai viņas sāktos. Un pats svarīgākais, kas ir, tā ir psiholoģija, kas mums būtu ļoti, ļoti jāņem vērā, jo nieres ir tas orgāns, kas mums ļoti reaģē uz bailēm, trauksmi, uz aizvainojumu, uz tādu kaut ko, ko mēs visu laiku sevī turam iekšā. Svarīgi ir dzīvē arī nospraust mērķi, uz ko iet, lai mums no rīta atverot acis, mums ir kāpēc celties, kāpēc iet un kāpēc kaut ko darīt. Tāpēc cilvēkiem ar tādiem lieliem mērķiem iespējams arī varētu būt mazāk šīs te nieru problēmas, ja? jo organisms jau mums ir dots, lai mēs ar viņu darbotos un tad viņš arī mums palīdz to visu darīt. Bet tieši šeit ir vislielākais, jā, tas ir aizvainojumi, dusmas, kaut kas neizrunāts, neizsāpēts, tāpēc ir psiholoģiski jārisina šīs te problēmas, lai, ja mēs gribam kārtot nieru veselību vai arī noturēt to, un lai mums nesāktu šīs te problēmas ar nierēm. Nākošais svarīgākais, protams, mums ir, kā jau Zanīte stāstīja, ūdens jādzer, bet ūdenim klāt liekam koralmaini. Lai viņš mūsu šūnās iesūktos un darītu visu to, kas ir jādara, bet arī, kā jau Zane pieminēja, ļoti patiešām uzmanīgi tiem, kas tikko sāk un jāskatās par šīm tūskām, jo jālieto varbūt nepat pa glāzē, bet varbūt pa malciņām, varbūt dienas laikā puslitriņu tikai sākam, lai šīs nieres saprot, kas viņām jādara, un viņas sāk laist cauri šīm te mazajām, smalkajām kapilāru kamolīšiem, kas šeit mums ir, jo savādāk viņos apstāsies tas viss šķidrums, neies cauri, un virsniera sapratīs, kad ir vairāk iegājis šķidrums iekšā nekā iznāca sārā, viņa automātiski pacels spiedienu. Un ko mēs ar spiedienu daram? Ātri dzeram tabletes, lai spiedienu pazeminātu, bet tas jau neatrisina šo situāciju, un tālāk mums neiet cauri šis šķidrums. Tāpēc ar šķidrumu lietošanu tā pamazītiņām lēnā garā. Nākošais, kam jāpievērš uzmanība, ir ēdiens. Ēdiens ļoti svarīgi dēļ tā visa dēļ mūsu zarnu trakta, protams, bet ļoti svarīgi arī ir, kā jau ar Zanē pieskārās šai tēmai par akmeņiem. Nierēs mums var veidoties akmeņi. Ir trīs veidu akmeņi. Ir urāti. Urāti veidojas mums no tā, kad, ja mēs daudz lietojam gaļu, tad tiešām daudz tā, kad pusdienā, vakariņās un no rīta vēl uz maizes neaizmirstam uzmest virsū. Un nav šie fermenti, kas pārstrādā šo ēdienu, šo smago barību. Līdz ar to tad var veidoties šie te urāti. Tad ir akselāti akmeņi. Akselāti akmeņi ir vissāpīgākie akmeņi, jo viņi ir tā kā tādi korāļu veidā, tādi, nu, pēc izskata tā kā korālīts. Līdz ar to, ja viņi jau tiek līdz urīnu izvada kanālam, tad tur ir jādodas ar steigu slimnīcu, bet, nu, tā sāpes ir noteikti tādas, ka tur nemazām arī cita doma nav ne par ko. Līdz ar to ir viss jādara, lai
lai nesāktos šīs te, lai vispār neveidotos tie akmeņi. Un aksolāti mums rodās globās organismu saskāpšanas rezultātā. Ļoti stipru melno tēju dzerot, tādu, kam patīk tāds ritīgs, nu, tāds, kā saka, čefīrs, ja? Nu, kad ir melna tāda un daudz dzerot tādu melnu tēju, tieši tas ir viens no tā, kas ļoti skābina mūsu organismu un arī ir tieši pie šo te akmeņu aksalātu izveidus. Tad vēl trešajā akmeņa, kas var veidoties nierēs, ir fosfāti. Fosfāti un urāti, tie akmeņi ir tā kā tādi gludi un viņi nav tik ļoti, nu, noteikti ir nepatīkami tāpat, bet nav tik ļoti sāpīgi. Vienkārši viņi ir tādi, kas arī var tā kā izvadīties vieglāk kārā no mūsu organismu. Un fosfāti rodās, ja mēs lietojam piena produktus un atkal mūsu organismā nav fermenti, kas pārstrādā šos te piena produktus. Līdz ar to slikti strādā kuņas, aizkuņas iedzeres un mums var veidoties šie te akmeņi. Nākošā lielā lieta, kam būtu jāpievērš uzmanību, lai mums būtu viss kārtībā ar nierītēm, ir iekaisumi. Iekaisumi, lai nebūtu mums tādi hroniski iekaisumi, piemēram, kā nu, biežas angīnas. Tas vien var arī liecināt par to, ka mums arī būs šīs te problēmas ar nierēm, nu, arī ar citiem orgāniem, jo tas pašā nierē nav šīs te nedzīvo šīs te bacelis, ja, bet jo tur ir notiek ļoti liela šī asins plūsma visu laiku cauri un tur tā kā, nu, nesēž baktērijas. Bet ja organismā kaut kur ir šie te baktēriju perēkļi ar asins plūsmu, viņi visu laiku tiek aizvesti līdz nierēm un tur arī viņi tā kā, nu, filtrējoties cauri, nepārtraukti, nespēj visu aizvadīt mūsu nieres uz urīna izvadu kanālu. Un aiziet asinīs daudzas lietas un atkal turpinās cirkulēt mūsu organismu. Svarīgi ir arī novērst tādas lietas kā bojātu zobus, jo arī tas ir infekcija perēklis, no kā var, nu, tas ir kārtējais tāds iekaisums. Slēptas dzimumu ceļu infekcijas ir ļoti bīstamas arī nieru tieši problēmu gadījumos. Beta hemato lītiskais streptokoks, tā arī ir baktērija, kas izraisa angīnu, bet viņa ir tāda baktērija, ar ko patiešām arī, nu, ir ļoti grūti un ilgi jācīnās, lai ar viņu varētu tikt galā. Ureoplazma, tā gan tāpat ir, kā jau Velgarī teica, baktērija sēņu krustojums, un viņa arvien vairāk sāk jau mūsdienās mutēties, un ja agrāk viņi varēja ar vienām antibiotikām izārstēt, tad tagad jau tas ir jau tiek pielietot vairāk kursu antibiotikas, un vienalga nevar tikt ar viņu galā, jo tad viņi ir iekšā šūnā, tad viņi ir ārpus šūnas, un viņa šī te mutācija notiek, antibiotikas netiek iekšā šūnā, līdz ar to, nu, viņu, nu, tur ir ļoti jācīnās, lai ar to tiktu galā. Un ureoplazma ir viena no tām baktērijām, kas mums būs pie urātu veidošanās, jo ureoplazmas vesels tāds šūnu, nu, tāds, tāda kopiņa, kas veidojās mūsu šī te kapilāru kamoliņā, netiekot nekur tālāk cauri, viņš tā kā veido mazu tādu, nu, kaut kādu mazu tā kā gruzīti, kas ir varbūt sākumā kā smiltiņa, bet tur viņš visu laiku stāv un vienkārši sāk apaugt un veido šo te akmeni. Protams, tas nenotiek mēneša laikā, bet varbūt pat arī vairāku gadu laikā, ja netiek ārstētas šīs te baktērijas vīrusi, netiek attīrīts organisms, tad mēs varam iedzīvoties akmeņos. Nu jā, un zeltītais stafilokoks, tas ir mūsu zobi, mūsu kakla sāpes, jā, tas arī ir tas, ar ko mums ir jācīnās, lai mums pirmkārt nebūtu šīs te regulārās saaugstēšanās un tādas visādas slimības, bet arī tas viss atstāja iespaidu uz nierēm. Ja ir ilgstošā disbakterioze mūsu organismā, tad arī rodās urīna izvadu sistēmas infekcijas,
jo nepārtraukti mūsu asinīs nonāk nepārstrādātas olbaltumvielas, kas atkal iet caur asinis plūst caur mūsu nierīti, kurai tas viss ir jāfiltrē, bet viņa to visu nespēja izfiltrēt, un tas viss aiziet atkal asinīs, un tas viss cirkulē pa mūsu organismu. Tāpēc svarīgi ir arī iztīrīt šo te mūsu zarnu traktu, par to arī mums stāstīs vēlāk, jā? Itenes. Jā, jā. Tā, jā, skaidrs, ka mums ir jābūt šīm te asinīm, asinīm ir jābūt kvalitatīvām, tekošām sārmainām, un to nodrošina mums ūdens, un, protams, tīrs organisms, tad arī asins mums būs tādas. Jo nierēs atrodas 60 km kapilāri. Tas nozīmē, ka ļoti daudz, tur smalciņi, jā, kā jau mēs runājam, nierīte ir maziņa pavisam. Un viņā ir tik šausmīgi daudz šie te mazie smalkie kapilāriņi, jā, caur kuriem nepārtraukti plūs šīs asinis. Tas nozīmē, cik tas ir būtiski, lai viņi visi būtu tīri, lai varētu tur visur plūst cauri un viss notikties mums. Tā, vēl mums nepieciešams ir arī, protams, kustēties, kā jau pie jebkura mūsu orgāna, lai viņš labi darbotos, mums ir nepieciešamas kustības, lai kustētos limfa. Ļoti bīstami profesiju veidi, kur noteikti būtu jātīra regulāri organisms, un tā skaitā, lai neciestu nieres, tie ir krāsotāji, mehāniķi, kas atrodas šajā te vidē nepārtraukti, jāelpo ne tikai caur degunu, bet caur ādu, visus šos te putekļus un ķīmiskās vīles. Smēķētāji, nu drogu meitenes viennozīmīgi, jā, jo tur patiešām brīžiem liekas, ka tu ieeji, tad gribas tā kā bīnam tā tuvu zemē līst cauri tam visam, ja kaut ko vai. Arī cilvēki, kas varbūt daudz tīra māja ar šiem te visiem smaržīgajiem līdzekļiem, tāpatās arī mazgājot vēļu ar pulveriem, ar visiem šiem smaržinātajiem, nu, mīkstinātājiem, jā, kas, nu tādu smaržu dod, kad... Nieši aiziet veikts. Zosādi metās. Bet, jā, laikam, man liekas, tā ir, ka, ja netīrs organisms, tad tā smarža ļoti, liekas ļoti patīkama tāda, bet, nu, kaut kā ir brīži, kad, nav vairs tik labi. Nav tā sajūta tik labi. Arī manikīriem ir ļoti, ļoti par šo te visu jāpiedomā un jātīra. Frizieriem, kas arī pūš šīs lakas, strādā ar ķīmiskām krāsām un tādām lietām. Nu, smēķētāji, jā, smēķētāji, ievelkot šos te dūmus caur plaušu alveolām, alveolas atjaunojas, ļoti ātri atjaunojas plaušu alveolas un ikā tādā ziņā, nu, varbūt, neteiksim, ļaunums netiek nodarīts tiek, bet ātrāk aiziet šī te visa tā inda mums asinīs. Un līdz ar to tas viss cirkulē pa visu organismu, jā, ja mēs tās plaušas varbūt uzreiz tik ātri, mēs viņas tā kā nesabojājam, tad vienalga tas viss organisms mums viss ir, mēs visi sastāvam no asins vadiem un asinīm, un tur jau mums aiziet tas viss sliktais. Tad vēl ļoti svarīgi, lai nieris mums būtu veselas, būtu jāizvairas lietot tādi medicīniskie preparāti kā paracetamols, aspirīns, visu viņu atvasinājumi, jo viņi pilnībā nonāvē šo te nefronu, šo te kas nu, ir tā caurtece, viņi pilnībā tur to marlīti, viņi izdedzina cauri tā, kad vienkārši, nu viņi nonāvē to nefronu kā tādu. Ja sākumā varbūt mazlietiņi, viņi tikai viņu ietekmē, tad ilgstošākā laikā lietojot šos ķīmiskos preparātus, tas nefrons vienkārši ir bojā. Katrā nierītē mums ir ap 2 miljoni nefroni. Viņi ļoti maziņi, sīciņi, bet tas nenozīmē, ka mums nebūtu par viņiem jārūpējās, jo viņiem ir ļoti liela atbildība uzlikta mūsu dzīvē un tas labāk no tā izvairīties no šādiem te medicīniskajiem preparātiem.
ļoti slikti ir lietot sintētisko citrons kā etiķi, dažādus marinējumus. Ābola etiķis kā ir dabīgs, bet nu, aizrauties nevajadzētu. Citrons kā arī citronas. Nu, ābola etiķi, nu, nevajag par vienu. Tekarot uz glāzi, jā, un arī kaut kādā neilgā laika jā, periodā. Mēs jā. Varam, jo tas palīdz tā kā taukainās aknas atveseļošanai. Bet, bet tas tikai ir tā mazu mirklīti, nekā ikdienā, jā. Maziem bērniem nedodam šīs te suliņas paciņās. Tur ir pievienota citronskāve. Citronskāve ir pievienota praktiski visiem veikalā nopērkamajiem saldumiem, visām končām, visiem paribolācīšiem, visiem ir cevišķi, kas vēl tāda ritīgi skāpie, ja? Nu, viņi visi bojā mūsu nierītes un maziem bērniņiem vēl vairāk. Dzirkstošie dzērieni, tas ir arī... Ogriskābā gāze, jā, ko mums ir jāizelpo ārā, kā organismu attīrošo, mēs viņu paņemam un mēģinam iestūķēt, ielējam sev iekšā. Jā. Nu, nelietojam dzirkstošos dzērienus, alkoholu, sidru. Sidri. Visas sulas un visas končas, kurām ir krāsvielas klāt, visas zili, zaļi, melnie. Nu, tā ir tīrā ķīmija, ko mēs vienkārši tikai... Pēc tam, no kura visi mums ir jātiek vaļā, jo organisms pats to visu neizvadīs ārā. Tad pieslēdzās āda, kā alerģiska reakcija, jā, un tad ir alerģijas tādas, jā. un tad mēs zinām, kā to apturēt, smērējam kremus virsū un viss. Dzenam apakaļ visu asinīs. Jā. Un arī E-vīles, jā, tas arī ir tas, kas ir kā ķīmiska viela mūsu organismā. Tad, protams, pats dabīgākais veids ir brūklenes, ko mēs varam lietot labi daudz, ja nu ir tā problēma sākusies ar nierēm. Protams, ļoti labi neatnesi, jā? Silvermaks palīdz. Neatnesi, jā? Jā, jā. Nu jā, silvermaksu varam dzert šo te sudraba ūdentiņu. Tas tiešām ļoti ātri palīdz, jo viņš nonāvē šos te baktērijas vīrusus. Ir jātīra mums zarnu trakts, fermenti jālieto, labās baktērijas. Jāizguļās kārtīgi, jāmēģina izvairīties no šīs te kaitīgās apkārtējās vides. Un tad tāda maza sekundāra programma, ko varētu tā ātri lietot, ja piemēram, nu, tā kā ir liekas, kad ir ar tām nierēm problēma, tad mēs varam lietot šo te pat... Silvermaksu vienai teikarotai 4 dienā 30 minūtes pirms ēšanas. Skudru koku pa vienai tabletei 4 dienā pēc ēšanas. Artišoku pa 2 dienā un lucernu pa vienai 3 dienā tukšā dušā. Tas būtu tāda rehabilitācijas nu, tāda programmiņa, ko varētu mēs lietot mēneša garumā. Bet, protams, visam klāt skatoties psiholoģiju, ēdienu. Tīrot organismu no vīrusiem, baktērijām un nospraužot dzīvē mērķis. Mēs dzerot ūdeni, vai ne? Un ūdeni dzerot visu laiku, jā. Nu, tā kā. Yes. Paldies, ļoti izsmeļoši informāciju. Īstenībā, Zanīte, man liekas, ka tu neizstāstīji savu pieredzi par silvermaksu. Tu gribēji pastāstīt, kā tev bija meitiņai. Jā, man liekas, es tā apdrāstu. Es tev meitiņu stāstīju. Var cakot, meitiņai bija tas iekaisums. Mieru bļodiņu un iekaisums. Un pēc nepagāja ne pusgads, vispār visu, viņai bija tas pavasarī. Viņa visu vasaru, viņai tās urīna analīzes, nu tādas uz robeļas. Nu, tā kā leikocīti vairāk, tā kā, nu, visu laiku tā kā rāda iekaisumu, bet tā kā īsti nav. Un tad rudenīku uznāca mitrums, nu, tā viņai uzdeva riktīgi, nu, tās analīzes bija briesmīgas. Nu, atkal tā kā vilku uz to iekaisumu. Un mēs uzreiz visas pateicu vairāk antibiotikas nekādas. Silvermaks, first foods un kaķenaks mums bija. Un paudarku. Un, protams, arī alfa, ūdens un H5, nu tas ir tāds defaultišs. Bet mums bija režīms, tā kā, tieši tā kā Indra teica, mums bija ik pēc 2 stundām silvermaks.
Vai bija pēc trīs? Nu, var cikot, kad bija tas aku, kad bija aku, divas, pēc tam bija trīs, tad jau retāk, retāk. Kaķevraks vienkārši fantastiski mums no šī abortā loka vienkārši izcēla ārā, man liekas. Un vienkārši uzdevām tādu programmiņu, un mēs tikām vispār bez antibiotikām, bez nekā, un kopš tā laika vairāk nekad nekas nav atkārtojies. Bet cilvēmaks mums ik pa brīdim tā kā palietojam profilaktiski, vienkārši no rīta, lai neķeras nekādu vīrusu, jo mums, piemēram, ģimenes ārsts pateica, nu, tagad tas būs jūsu vārīgā vieta visu mūžu. Nu, tā diagnoze jau no sirdī, bet nē, visu var izmērīt. Visu var, jā, tāpēc tā. Mums paldies tev, jā. Paldies liels, paldies par plašo informāciju. Un tātad, pie kādiem secinājumiem mēs nonākam? Viss ir viens. Asinsrit mums ir viens. Mums ir 5 litri šīs asins. Nu, mēs nevaram aizbraukt viņas noliet un ieliet jaunas. Nav mums šādi. Nē, nu ir opcijas, mēs to varam izdarīt, bet tas nestrādā un principā mēs varam ielēt vēl nezinām, ko mēs ieliem. Tātad, sākam ar zarnu trakta tīrīšanu. Asinis var iztīrīt tikai un vienīgi, ja ir tīrs zarnu trakts. Citu opciju nav. Vai nu nolaist un izmazgāt caur sietu un atlaist apakaļ. Es jūkoju, es tā nevaru izdarīt. Pirmām kārtām ļoti svarīgs ir zarnu trakta tīrība. Tas ir pats svarīgākais, kas vienkārši var būt. Tas ir ne tikai dēļ asins tīrības, tas ir dēļ mūsu psihoemocionālā stāvokļa. Pie netīra zarnu trakta mēs nevaram runāt vispār par priecību pavasaru. Ir krunka pierē, burkšķis, jā, jo tieši tas pats. Tātad šīs galvenās arterijas, ja, kas ir zarnu traktā, arī šīs galvenās arterijas un bārkstiņas, kurā arī ir iekšā asinsvadi. Ja, un tad, kad mēs skatāmies un domājam, ko mēs ēdam, ko mēs liekam sevī iekšā. Un visas šīs uzturvērtības, pilnīgi visas, kas mums tālāk ar asinīm aiziet, nieres, aknas, viss pārējais, ko mūsu šie orgāni filtrē, faktiski es jau sākumā teicu, to mēs apēdam. Bet, ja šeit jau ir ciet, ja, kad šis zarnu trakts nav iztīrīts, daudz man saka, es tagad nu, pēdējos gadus ēdu ļoti labi. Man prieks, tikai ir jautājums numur 2, ko mēs varam nopirkt veikalā. Ja pēc pētījumiem kādreiz šķiedrvielas no kilogramu salātiem mēs spējām uzņemt, ko mums organismam vajadzēja jālabajām baktērijām, tad šobrīd ir nepieciešama 72 kilogramu ja, dienā. Nu es nekā nevaru to dabūt iekšā. Opcijas faktiski nav. Un šeit jau šīs bārkstiņas jau ir cieti, šī uzsūkšanās spēja jau nav. Viņi jau neuzsūcās, jā. Un kas tad noiet, tad te viss tiek spiests, un visi šitie, viss sliktais ieiet visu laiku asins ritē. Nieres aknas to visu izfiltrē, tas pusi nonāk atkal atpakaļ, jā, un tas ir tāds tā kā aburtais lokas, tāpēc pirmais, ar ko mums vajadzētu sākt, obligāti, tas ir zarnu trakta tīrīšana. Jo tikai tādā veidā mēs varam iztīrīt asins, kā arī limfas tīrīšana, jā? Jo šeit pie nierēm arī limfvadi, kas ir ļoti svarīgi, lai iztīrīt arī nieres, ir jātīra arī limfvadi. Bet limfvads atkal atgriežamies pie tā paša, kad mēs nevaram iztīrīt, ja mums nav tīrs un zarnu trakts. Visas baktērijas, vīrus, sēnītes, principā viss tīrās caur zarnu traktu. Arī jo tīrāk zarnu trakts, jo uz iekais un uz vispārējo lokālu var aiziet ātrāk šie preparāti, kas ir tā kā nepieciešami, jā, tieši to iekais un likvidēšanai, arī nieru iekais un likvidēšanai. Vienu no veidiem, kā iztīrīt zarnu traktu, jūs pastāstīs baibā. Jā. Man te pats palikt vai? Jā, droši. Jā, es varu sēties labi. Droši. Sveiki. Stāstīšu par šo burvīgo produktu, kas saucās vesela zarnu trakts. Bet iesākumā, pirms es sāku par pašu programmu, ko es gribēju pastāstīt, kad ir trīs svarīgās lietas, lai visi šie produkti skaisti mums darbotos. Pirmais ir tas ēdiens,
bez tā ēdiena. Ja mēs turpināsim lietot burgers un dzersim nutrients no rīta vakarā, diemžēl rezultātus mēs tā īpaši nesolam. Otrs variants ir, ka mums ir arī jākustās fiziski. Mēs arī nevaram sēdēt, ēst savu burgeru un, un gaidīt, ka viss tagad skaisti vadīsies pats ārā. Un trešais noteikti ir ūdens. Bez ūdens, jo mēs, tātad mēs uz 30 mililitrus mums ir jāizdzer uz kilogramu katru cilvēku. Tātad attiecīgi katrs mēs pareiķinām. Bet tas ir tā īsumā par to, ka lai šis te 100% izdarbotos. Un tā. Tātad šeit kastē mums ir, programma mums ir 30 dienām, sadalīts pa 10 dienām, tātad 3 posmi ir. Pirmais posms 10 dienas, otrais posms 10 dienas un trešais posms. Pirmā posmā mums ir maigā tīrīšana, tātad kuņa zemi krapes ar tātad organisms atbrīvojas no toksiskajām vielām parazītiem, tātad kelmintiem, aktivizējas žūts izdalīšanās un nieru drenāžas sistēma, kas tātad jau ir jau svarīgi arī nierītēm. Produktu sastāvu neuzskaitīšu, to visu, nu, kā atlaisot kasti, tur visu varam skaistīt lietošanas instrukciju, kas sastāvā, jo tas klāsts ir ļoti plašs, tu šeit ir 18 komponentu sastāvu, tā kā cīki neizstāstīšu. Otrā posmā mums ir tātad normalizēšanas process notiek, normalizējās kuņģa zarnu traktu, mikrobioma normālā stāvoklī, kurā dažāda grupa mikroorganismi atrodas līdzsvaru stāvoklī, kavējot vienu otra augšana. Tātad, lai to izdarītu otrā posma, sastāvā iekļauti ir produkti, kas veicina labvēlīgo baktēriju pieaugumu un atjaunošanos, kas optimizē gremošanu un regulē fermentu sintēzi. Šis process ļoti svarīgs atveseļošanās laikā, no kuru galā ir atkarīga arī barības vielu uzsūkšanās kvalitāte un kuņzaru traktu enerģija. Šeit atkal ir citi komponentiņi sabalansēti, visi tie produkti skaisti aprakstīts, kā mēs rīkojamies šīs nākošās 10 dienas, tātad no 11. Līdz 20. Un tad pēdējais cikls, kas mums jau ir, tā jau ir atjaunošana. Šajā laikā gremošanas funkcija atgriežas normas stāvoklī, turpinās labvēlīgo baktēriju populācijas atjaunošana, kuru optimizē pārtikas šķelšanas procesu, programmā ir iekļauta produktu ar augstu šķiedrvielu saturu, lai uzlabotu labvēlīgo baktēriju populāciju un nodrošināt tās ar nepieciešamo pārtiku. Fermenti veicina pilnvērtīgu gremošanu un uzturvielu absorpciju. Organismā nonāk svarīgie vitamīni, minerāli vielas, aminoskābes atjauno kobaltumvielu vielmaiņu, antioksidanta aizsargā gremošanas sistēmu audus un veicina to pātrinātu reģenerāciju. Tas cīs ir mums? Paldies, paldies! Tā kā svarīgi ir atcerēties par to ūdeni, jo ja mēs nelietosim to ūdeni tik daudz, cik ir nepieciešams, tas viss mums stāvēs un tad varbūt arī šie svara pieaugumi, ko mēs jau arī dzirdzam pēc saviem, ko mums tur prasa. Jā, bet es lietoju, man tam visam vajadzētu nākt ārā, bet patiesībā tas viss tur stāv un krājās, vēl gribēju padalīties. Mans jaunākais dāls, 7 gadi, arī patreiz iet programmu. Mums jau ir 15. 16. Diena, tātad mums jau ir jau uz normalizēšanas process tagad aktivizējās. Tad sākums bija mums grūts ar to, kad es ierobežoju arī rēšanu un ar tādām lietām, kur sportošana fiziskā mums problēmas nav, bet tieši rēšanu, kad, kā jau Indriņa teica, nelietojam visus melnos, sarkanos, zaļos un zilos, visus krāsainos, un bija ļoti, ļoti grūts sākums, jo tad nāk visi tie parazīti, viņi visi tur dod, un nekā nav ko dot, un... Bet, nu, mēs tur mēģinām mājās paši izdomāt, kā mēs varētu uztaisīt to gardumiņu, lai viņš būtu pēc iespējas nekārtīgāks. Tā, nu, jau mums jau ir tas solis, kad nu, uzpras katru trešo dienu vai ceturto, to kādu našķi nav tā, ka katru dienu. Tā kā tu teici arī, ka viņš ir sācis normālu pārtiku izvēlēt. Jā, par to, ka, nu, kad, nu, jau tad viņš skatās, ja jau viņš nevar dabūt. Trīs tās melnās un zilās lietas, tad jau viņš sāka skatīties pēc. Tieši tā. Un arī paši to siltu ēdienu, kā nu tādu, lai un salātus. Ir lielāks. Tas izvēlē ir tagad jau pārsliecās uz to piesalīgos. Nu kā, jo tīrāks vārdreiz, jo gribas arī tīrāks uztavīles. Nu, mēs nekas to drāģi.
pēc biorezonanses principa. Tad, kad jau, tad, kad tīrs ir organisms, mēs jau vibrējam, jau citā vibrācijā mēs esam. Ja? Tāpēc, kad es saku, tā ir tīrā fizika. Kad parazīti, baktērijas un sēns, viņiem ir ļoti zemes vibrācijas. Mm-hmm. Un līdz ar to viņi visu mūsu organismu novelk uz zemajām vibrācijām. Un ko tas nozīmē? Mēs arī zemās vibrācijas ārpasaulē pievelkam klāt. Ja kaut kādi muļķīgi notikumi, nu viss kaut kas tāds uz līdzenas vietas, jā, aizķerās kāju un viss kaut kas. Tad, kad mēs attīram organismu, jā, pēc čakrām mums tiek viss organisms sadalīts. Tad, kad mēs organismu attīram, mums, mēs vibrējam absolūti savādāk, jā. Tad arī viss... Augstās frekvences. Jā, augstās frekvences mēs paņemam, jā, un līdz ar to arī... mēs psihosomātiski, mēs esam priecīgi jau pamostoties, ja mums jau nav, kā kādreiz papriekšu goblins iznāk. Un pēc tam tur pēc kaut kādas stundas paliec pa cilvēku. Ja, uzreiz jau mostamies jau tā enerģija, tas viss pārējais, viss ir cits, jo tāpēc, kad arī detoksā zanīt gribēja pastāstīt, varbūt nāks pastāstīt par... Es būtu stāstījis, bet tu ļoti labi varēsi arī pastāstīt par kolovadu. Jā, jā, nāc, pas... jā, nāc pastāstīt Paldies. Par kolovadu. Jā. Tātad šis ir pirmais posms, vieglākais posms, ar ko attīrīties, tad veseli zemi, prieks, ko vairi stāstīt. Bet tāds hārdais posms, ne hārdais, bet tāds jaudīgais. Nāc šis mīļākais. Jā. Vēlgi šis mīļākais. Kurš iztīra šīs te pārkstiņas, jā? Tas ir šis Kolavada Plus programma, kas arī ir, bet tā ir 14 dienām paredzēta, tad divām nedēļām. Divu nedēļu laikā var sev brīnums uztaisīt, bet nu, tur ir tā, pirmkārt ir jāsaņemis. Un pirms tam mazliet jāsagatavojas. Nekad šo programmu nedrīkst veikt, ja nespēj izdzert pietiekami daudz ūdens. Tas tāds brīdinājums visiem. Pirms tam iemācieties vienkārši dzert ūdeni un tad tikai ķerieties klāt Kolavadai. Kola vadē arī ir trīs posmi, tātad ir sagatavošanās posmas, kas ilgs 7 dienas. Mēs 7 dienu laikā attīramies no dažādiem parazītiem, sēnēm un visa liekā. Arī uzirdinamies to zānu traktu, atmiekšķējam visas tās fekālās masas, mazliet biežāk paskrēdam uz tualeti. Un tad nāk otrais posmas, kas ir absolūti kolosās. Otrajā posmā notiek visi tie brīnumi. Mēs nelietojam pārtiku nemaz, mēs darām speciālus tāds pulverīšu, kolavada mix, kas sastāv no baltajiem āliem, kuros iekļūst kaolīns. Tā ir tāda ideāla masa, kas vienkārši spēj absorbēt 40 reizes vairāk nekā viņa pati. Tas nozīmē, ka viņa vienkārši mēs iedzeram viņa dzenu traktā un viņa uzbriest. Un viņa izķer vienkārši tā izsūks no tām bāksiņām visus tos toksīnus, visu, ja tur aizķēries vēl gadījumā kāds apkašīrnieks. Tad viņš vienkārši to uzsūt un izgrūš ārā. Līdz ar to ir vēlams izdzert visas tās 4 paciņas vai vismaz 3 katru dienu, lai būtu tā masa, kas spētu izgrūst to visu ārā. Nu, tur vajag mazliet psiholoģisku noturību, plus vēl tur vajag ļoti, ļoti piedomāt pie ūdens dzeršanas režīma, ja neizdzeris vismaz 2-3 litrus šķidruma dienā, ne tikai ūdeni, bet arī var lietot nu, tajā brīdī jebkādu šķidrumu. Tad var būt problēmas tā, ka tas Te pulverīši kaut kur sastāvās. Un tad vienkārši ir grūti sajūta. Man ir bijis tā, ka man zvana cilvēks, ko lai daru, man neiziet vēders, es jūtos vienkārši pilns. Tāds, ka tā kā māls sāgas. Es kādu, kā rūdens dzeršu, nu, to minimumu izdēru, vai ne? Bet, tad, kas karsa gradu var. Jā, tad mums ir savas metodas, kā palīdzēt, bet, nu, faktiski tā. Un tad ir trešais posms, kas ir vienkārši zānu trakta atjaunošana. Tad atjaunošanas posms, kur vienkārši mēs atjaunājam ar labajām baktērijām, ar fermentiem, ar vitamīniem, jo faktiski ir tā, ka mēs jau izgrūžam ne tikai sliktās lietas ārā, bet tur arī labās baktērijas tiek izvadītas. Kā es saku, liekam jaunu bildi iekšā pēc kolavadas. Tā ir fantastiska programma, pēc tam visiem ir vienkārši otra jauda, cita enerģija un citas vibrācijas. Es pēreiz pasēstušu par H5, ko es tā neizstāstīju. Viņš ir unikāls produkts, līdz ar to, ka viņš fantastiski sārmina organismu, kas nierēm ļoti, ļoti patīk, jo viņas ir tās, kas nodrošina skābju sārmu līdzvaru. Cits saka, nu kā es tagad dzēršu daudz ūdeni, man būs daudz jāčurā, man taču jāstrādā, es nedrīkst visu laiku skrēdīt uz to toli. Bet kā cilvēks nesaprot, jo viņš vairāk čurā, tas nozīmē, viņš vairāk savu skābju. Un organismu paliek vieglāk būt sārmainam.
faktiski H5, ko tas nozīmē? Tad H... Jā. Tad mīnus 500, jā. Es parunāšu par to mīnus 500, kāpēc tas ir tik būtiski. Tie ir mini valdi. Tātad... Jā. Tas ir oksidēšanās, redzēšanās potenciāls. Tas ir cik, tas nozīmē, cik viņš ir dzīvs vai miris. Mūsu organismi spēja uztvert tikai dzīvu. Tas ir nozīmē, kas ir mīnus. Plusā tas viss ir miris. Un faktiski, jo mūsu šūnas ir... mūsu šūnām vajadzīgs ir tāds ūdens vai šķidrums, kas ir no plus 50 līdz mīnus milivoltiem, jā? Ja? Tas ir tas, kas spēj neutralizēt mūsu iekšējās skābas. Ja viņš ir, piemēram, Coca-Cola, piemēram, un 5% etiķis ir plus 4, plus 3 un 4. Viņš ir tik nedzīvs. Faktiski, mēs marinētu gurķīti apēdam, mēs apēdam ļoti nedzīvu lietu, un tas ir faktiski kā brīvais radikāls mums. Tas šis ir tā, ka H500 ir spēcīgākais antioksidants, manuprāt, pasaulē. Mm-hmm. Es nezinu, spēcīgāk antioksidants. Mitohidrīns iepriekšējais priekšstats dabūja Nobel prēmiju. Jā, tas ir tā kā, piemēram, H500, kas bija. Un viņam ir mīnus 500, jā, mēs faktiski ar šo mēs uzņemam jaunību, mēs uzņemam fantastiskus antioksidantus, kas saķert uz brīvos radikāļus. Plus viņam ir viena fantastiska īpašība, viņš pats nekļūst pa brīvo radikālu. Piemēram, mēs apēdam kaut ko, kas skaitās tā kā antioksidants, bet tā kā viņu sagremo, viņš pēc tam pats kļūst pa brīvo radikālu. Tad no viņa neveidojas šādi brīvie radikāli, bet viņš pārvēršas vienkārši tur kālija, silīcija formā. Jā, tas viņam, nu tās tas fantastisks. Par tiem skaidriem, man patīk tiem skaidriem. Vai cikot Rīgā krāna ūdens, ja, cik viņš ir dzīvs vai nedzīvs. Kā kurā rajonā, bet viņš ir no apmēram no 150 līdz 300 plus 150 līdz plus 300. Man mājas plus 400. Māra pie. Man ir nenormāli krūtas filtrs. Nu, ok, bet vienkārši tas kādu, cik nedzīvs ūdens mums tepat nāk. Es izmērju nogāzumu. Bet es pēc biorezonanses jūtu, ka es viņu nevaru iedzert, to ūdeni. Es vienkārši, es dzeru, bet es viņu nevaru iedzert. Un es sapratu, ka kaut kas nav, kad ir jāizmēr, jāpaskatās, kas man notiek. Bet koralmaina ūdens arī spēja jau atdzīvināt ūdeni atkarībā, kādā mēs ūdeni ieliekam. Pieņem, ka plus 400 ūdeni. Atdzīvināja, bet H500 vai kā? H500, jā. Tad šis apmēram var apdzīvināt līdz mīnus 50. Tas ir mīnus 50. Bet kopā viņi vienkārši fantastiski dara brīnums. Jā, viņš viens otru papildi. Jā, viņi ļoti, ļoti padara ūdeni tātad sārmanu, bio pieejam un dzīvo. Mieres vienkārši kārko no tev. Tagad, nu, tas ir tāds par H500. Tā kombinācija. Vislabāk viņš, protams, uzsūcas vienkārši no kapsules var iebērt uzreiz mutē vai glāzē. Man patīk, nu, rīta glāzē iebērt. Koralmaina ūdens, tad kapsula H500 un asinkolāt. Es esmu mierējusi cilvēkiem, kuriem galvas sāpēm. Jā, arī pie galvas sāpēm uzreiz zem mēnes. Nevēl pentakantiem, bet mazliet kapulāra attaisās vaļā. Galvas sāpes attā. Nu tā, tas ir par attīrīšanos. Un... Jā, jā. Un arī attīroties ir, kas uzreiz saka ar kolu vadu. Mm-hmm. Ir ekstrēmiem cilvēkiem, bet šiem var, jā, šiem ekstrēmiem cilvēkiem obligāti iesaka atbalstīt aknu un nieres atbalsta mūsu izvadu kanālus. Ļoti svarīgi par aknu, mēs tā kā šī nav šīs dienas tēma, aknai ir artišoks vai burdokrūts, jā, ko mēs varam, vai fanditoks, tas būs pie aknu tēmas. Bet brīnišķīgs produkts, jā, jūs nojaušat, kad jums ir problēmas ar nierēm. Ja jūs nojaušat, var arī jūs skatāties, zobi ir karies. Starp citu, man ir ļoti labs arī atsauksmes pēc zemu trakta tīrīšanas. Tieši tā ir mana virmāte, kas arī saka, ka klausies, es kādreiz gāju pēc pusgada nepārtraukt pie higiēnista, un bija ļoti daudz šī zobakmens. Šobrīd man tur vairs, principā, nav ko darīt. Ja? Jo, tāpēc, kad organisms, tad, kad patiesībā sakārtojās, tad arī zobu emalija veidojās savādāk, jā, šīs karijas procesas mums neveidos,
Un viens no, kas ir arī šiem zobiem, ļoti svarīgs, ir arī alfa-alfa, otrā vārdā saukta arī par lucernu. Lucerna vienīgā zina miera kodu. Kas tad ir lucerna? Lucerna ir augs, kas aug 20 metru dziļumā. Ja, un līdz ar to viņa brīnišķīgi no zemes uzsūc visus šos mikro makro elementus. Šeit ir K vitamīns, daudzumā U vitamīns, kas arī ir čūlām iekaisušam zarnu traktam. Ja? U vitamīns ļoti labi. B1, B2, B6. Kas? Kums man nerunā. Jā. Vienkārši, lai es noprecizētu B grupas, ir D2, D3. Ja? D2, D3. Man liekas, ka nē, es parasti visu. Tā. Jā, B1, B2, B6. Pareizi. E vitamīns arī, jā. Ja? Un tieši šeit ir dabiskās izcelsmes floras. Jā, ja? Tieši zobu emalas veidošanas. Un tātad šī alfa-alfa vienīgā, kas zina šo nieru kodu, un līdz ar to viņa smuki iekļūst un iztīra visu, kas jums tur ir, un līdz ar to veicina šo nieru normālu filtrāciju. Tas ir vienkārši palīgs. Un patiesībā arī alfa-alfa vajadzētu periodiski visiem kā absorbentu izlietot, ja kaut kas zarnu traktā ir aizkrājies, viņš ļoti smuki kā absorbents strādā, visu absorbē un līdz ar to, ja arī kādos citos orgānos ir ļoti daudz sakrāšās šīs toksīni, toksiskās vielas, tad alfa-alfa ir tas, kas to visu tā kā absorbē un ļoti smuki izvada ārā. Pēc kolovakas šīs es sapratu, ka man tiešām ir ar nierēm problēmas. Tad es viņu sāku lietot 3 kapsulas rītā, 3 kapsulas vakarā, tādās lielākās devās kādu mēnesi, jo mums ir jāpalīdz tiem mūsu iekšējiem orgāniem, jo tad, kad mēs sākam tīrīt zernu traktu, tad mēs ļoti niansēti sākam just, kura orgāna sistēma mums nedarbojās. Jā? Jo tāpēc, kad ļoti daudz nu, saka, kā var zināt, kā var nezināt, tāpēc, kad tas ir tāpat kā psiholoģiskās lietas mēs mizojam nost solīt pa solīti. Mēs nevaram visu izdarīt vienā reizē. Tieši tāpat ir ar mūsu organismu. Mēs mizojam visu solīti par solītim. Tāpēc, tad, kad iztīram zarnu traktu un zinām, kad ir problēmas ar nieru filtrāciju, jā, jo arī ejot kolovadu, man teica, vesela grupa gāja kolovadu, bija, ka misitās seja. Skaidrs. Nestrādā mieras, tātad mums uzreiz vajag mieru atbalst. Pēc kolovadas ļoti spēcīgi lietojam alfa-alfu, jā, un atbalstam mieras un ūdeni. Jā. Bet vai es ejai no tā, kur izcitās, tas ir nepar kādu orgānu, ne? Arī. Tas arī ziņo pa orgāniem, bet faktiski, ja izcitās tā seja, jā, tad pieslēdzās toletītes caur seju, caur ādu, jā, vai tie pleci, nu, pa visu ķermeni izsitās vienkārši, ka tā niera nefiltrē, viņa vairs nevar viņu vienkārši kā ādu izved ārā. Tāpēc daudzi ir šokā. Es sāku tīrīties un man viss slikti pumpaina seja. Tas ir labi. Ar to es jūs arī apsveicu. Tas nozīmē, ka jūsu niera darbība, jūs zināt, kam palīdzēt. Iekustināts. Jā, viņš ir iekustināts, tātad nieru darbība ir iekustināta, un jūs vienkārši jau zināt, kam palīdzēt un kuru no kāpostu lapiņām aktivizēt. Tā kā novēlu jums visiem staigāt ar veselām mierēm, jo tiešām tas ir ļoti svarīgi, un es ļoti priecājos, ka mums ir brīnišķīga komanda, ar ko mēs augam, un mēs saprotam, ka šie iekšējie orgāni tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, jo arī palīdzēsim bērniem, pievērsīsim uzmanību, ko mēs dodam dzert, ēst saviem bērniem, jo līdz ar to tad nebrīnīsimies, kad mums ir alerģijas, kad mums ir visādas nepanesamības. Tur mēs vecāki paši skatāmies, ko mēs dodam, ko mēs nedodam. Arī tur man ir plaša pieredze. Nebajam es stāstu, tāpēc, ka es nezinu. Esmu tā par tās. Ir, es jau zinu, kā ar tiem bērniem tu viņam neiedod, viņš pa pulso paņem.
Bet līdz ar to arī tīrot nieres un aknas un palīdzot šim mazajam organismam un noņemot no šos kairinātājus, nu, rezultāti ir ļoti labi. Un neaizmirstam par ūdens dzeršanu, ja man saka, ka nevar tam bērnam iedot ūdeni, nu, ir jāizdomā, kā savādāk atrisināt daudzas lietas. Es uzskatu, ka nav iespējams, ja? Jo mēs, mūsu organismus tātad ir 70% no ūdens, visi hormoni ir glikogēni, kas veidojās uz ūdens bāzes, fermenti ir glikogēni, kas arī, ja, uz ūdens bāzes veidojās tieši, kas pārstrādā ēdienu, tā kā tas ir ļoti svarīgi. Tā kā dzīvosim veselīgi, pēc iespējām, cik nu varam. Tā kā...